Re! Viss ēters ir te! Pēkšņa temperatūra līdz pat 39 grādiem un galvas sāpes vasaras karstākajās dienās vēl nebūtu nenozīmē, ka noķerts koronavīrus. Infektologi atgādina, ka vasarā cilvēki bieži slimo ar dažādiem enterovīrusiem, un viens no tā paveidiem ir vasaras gripa. Plašākā aizkīns sižetā. Enterovīrusi ir visizplatītākie vīrusi pasaulē. Zināmi 60 dažādi enterovīrusi, un to saraksts regulāri tiek papildināts. Ikvienam var attīstīties slimība, ko izraisa šis vīrus. Tomēr biežāk slimo bērni, kuri jaunāki par 10 gadiem. Vīrusi vairojas rīklas un zarnu epitēlija šūnās, un to izplatība notiek no cilvēku uz cilvēku, peldoties piesārņotā ūdenī vai to dzerot. Infektoloģi Baiba Rozentāla uzsver, ka šobrīd gan aktuāla ir kāda enterovīrusa ierosināta saslimšana, par kuru daudzi nemaz nezina. Trīs dienu vasaras gripa ir enterovīrusa infekcijas ierosināta slimība, kas izplatās gaisa pilienu ceļā, un cilvēkam nenošana no tā uz vispārējā veselības fona pēkšņi paaugstinās temperatūru. Nu, jūt, ka ir karsti, nav nekāda drebuļa, izmēra temperatūru 39, vai ne? Pat nesāp kakls, nelauž kauls. Varbūt, protams, pie tādas temperatūras nedaudz sāp galva, sagurums ir, vai ne? Un nevar saprast, cilvēks biežāk domā, nu kā tad, taču tagad ir kondicionieri, un tad mašīnā bija caurvēža un vēl kaut kas, vai ne? Un tā kā viņa ir nākuši te pirmā dienā, tā trešās dienas vakarā viņa ņem un nokrīt. Daudz ar temperatūras teikšu sveic Covida testu, taču tas būs negatīvs. Tiesa, arī Covida izplatība pieaug un gana bīstamas ir pērtiķu bakas. Tādēļ, lai gan gribas iekosties vasarā kā gatavā zemenē, sava pašsajūta tomēr jāņem vērā. Ja gadījies saslimt, jāpaliek mājās, lai neinficētu citus. Bērniem Latvijā šobrīd izteiktākā enterovīrusa ierosinātā saslimšana ir koksaki vīrus. Aiki Incolovs Peršovics, Latvijas televīzija.